apliecinot izglītības iestāžu panākumus vidas izglītības un vidas aizsardzības veicināšanā, ekoskola balvošanas pasākumā kopskaitā 98 Latvijas skolas iegūst starptautisko ekoskolu statusu un zaļā karoga balvu. Pirmo gadu šo balvojumu saņēma arī Kokneses internāta skolas attīstības centra radošais un aktīvais kolektīvs. Esam, protams, ļoti laimīgi, un mēs ilgus gadus neejam uz šo karogu. Šis ir otrais gads, jo pagājušo gadu mēs saņēmām ekoskolas nosaukumu. Un šogad nu, mēs esam ieguvuši ekoskolas karogu, par ko mēs ļoti lepojamies, jo mēs uzskatām, ka mūsu skola ir patiešām zaļa, jo mēs domājam zaļi, un mūsu visi darbi ir zaļi. Mūsu visu skolas aktivitātes īstenībā ir plānotas un realizētas ekoskolas ietvaros arī, jo mēs esam izveidojuši skolā. Mums ir patiešām ļoti skaists bērnu rotaļu laukums, ko paši skolēni veidojuši savām rokām, jo mūsu skolā tiek arī realizēta kokapstrādes programma, kur paši skolēni tātad to var darīt. Mēs esam jau ceļā uz zaļās takas izveidi skolā. Patiešām, jā, mums ir ļoti jauki tas izdevies. Protams, mums to visu palīdz realizēt mūsu skolas direktori, kas ir pati pirmā dodas ceļā, un tad mēs viņai sekojam līdzi un ar viņas idejām un mūsu darbiem mēs to varam realizēt kopā. Tā kā mūsu skolā mācās dažādu skolēnu dažādiem attīstības traucējumiem, smagākiem un netik smagiem, mēs arī stādījām mežu. Mēs esam iestādījuši apstādījumu mūsu skolas teritorijā, jo mūsu skolas teritorijai apkārt ir 13 hektāri zemes, un mēs ar to varam patiešām lepoties. Un meši mums ir turpat blakām, un mēs tīram apkārtni, piedalījāmies lielajās talkās, un esam ļoti tiešām atsaucīgi uz visiem pasākumiem, ar kurus arī realizējam. Un katru dienu īstenībā mēs cenšamies dzīvot aktīvi, veselīgi un droši. Mūsu skolēnus nevajag ļoti iesaistīt, jo viņi jau aktīvi, jo būs interesantākas un aktīvākas darbības, jo viņi aktīvāk darbosies un viņiem tas sagādā prieku, jo skola ir kā viņa otrās mājas mūsu skolas skolēniem. Un viņiem tas nesagādā nekādu piespiešanu, lai viņus iesaistītu. Un skolotāji arī lielu aizrautību un entuziasmu iesaistās šajā pašā programmā. Īstenībā, ko mēs jau darījām pirms tam, tikai šobrīd mēs to visu darām zem programmas ekoskola. Mēs sakam milzīgi, protams, paldies vispirms mūsu skolas direktorei Dagmārai Sajevai, kura atbalsta mūsu idejas un iniciatīvas iesaistīšanos visādās projektos un šajā programmā. Mēs sakam lielu paldies, protams, mūsu vecākiem, kuri atbalsta mūsu ar maklatūras vākšanu, ar pet pudeļu vākšanu, visām aktivitātēm iesaistās visos mūsu darbos. Un, protams, arī ikvienam mūsu skolas labajam gariņam, kā es saku, mūsu lielai skolas saimē, kas roku rokā mēs darām visus šos darbiņus kopā. Pirmo reizi zaļā karoga balvu šogad pelnīt saņēma Jaunsaules pamatskolas kolektīvs, kas atrodoties Gleznānās Mēmeles upes krastos jau ilgstoši dzīvo un strādā tā, lai arī nākamajām paudzēm šī vieta saglabātos kā mierpilna un zaļa oāze. Pienāca 2010. Gads, un tad mēs iesaistījāmies ekoskolu programmā. Pamudināja mūsu skolas direktors Egons Brzauskis un struktūrvienības vadītāja Daiga Stangliela. Kā pirmo tēmu mēs izvēlējamies veselīgu dzīvesveidu, un tad arī dažādus pasākumus veidojam, kas ir saistīti ar veselīgu dzīvesveidu. Tālāk nākošajā gadā mēs vācām atkritumus, mums bija tēma atkritumi. Katru gadu vācam baterijas. Un vācam arī lielgabarīta atkritumus. Ir ļoti pozitīvi tas, ka mēs iesaistām arī apkārtējo sabiedrību šajos visos pasākumos. Šeit ir ļoti lieliska iespēja šo teoriju apvienot ar praktiskām nodarbībām, iepazīt mežu, iepazīt citas jomas. Viņi zina, kā jāsaudzē jau daba, un es domāju, viņi arī liederīgi pavada brīvo laiku. Iepazīstot visas šīs jomas, ko piedāvā ekoskola, mēs iepazīstam tuvāk, kā labāk saudzēt savu apkārtni, savas mājas. Un, protams, tad, kad viņš atstās mūsu skolu, viņš sapratīs to, ka dzīvē tas ir viņa dzīvesveids, un viņš nevar rīkoties savādāk, ja? Kā saudzēt mūsu dzimteni Latviju. Pēc divu gadu mētiecīgu darbu zaļā karoga balva šogad saņēma Rugāju novada Eglainas pamatskola. Apbalvojums iegūts pateicoties darbīgajai skolēnu un pedagogu komandai, kā arī atbalstošajam pašvaldības uzmundrinājumam. Mēs esam ļoti mērķtiecīgi gājuši. Pirmajā gadā, kad darbojāmies, uzreiz ieguvām pēc pirmā darba gada Latvijas ekoskolas nosaukumu zaļo diplomu, un šogad jau būs trešais, tātad pēc otrā gada esam karogu ieguvuši. Tā ka esam strādājuši. Pirmā gada tēma mums bija par mežu. Otrā gada darba tēma bija
enerģija. Un skolas siltināšana un visas tās lietas par taupību, logu vēršana, elektrības taupīšana, ūdens taupīšana, visas pilnīgi tādas lietas esam darījuši. Un plus, laikam, mēs bijām drusciņi parcentušies, patiesības sakot, jo mēs ne tikai to galveno tēmu ļoti pamatīgi strādājam, bet strādājam arī visas pārējās septiņas tēmas. Esmu piedalusies ļoti daudzās pasākumos, esam braukuši uz Rēzekni apmaiņu. No citiem apmainīties idejām uz ziemas fórumu, uz vasaras fórumiem. Mēs daudz ko jaunu iemācāmies gan skolas labā, gan arī ģimenes. Šobrīd nav arī līdzi otra kolēģe, Iva Tusiniece, kas arī bija otra ekoskolas koordinatore un palīgs. Un viņas darbs šeit arī ir ļoti milzīgs ieguldīts, tā ka paldies arī viņai. Kas gan cits? Ja mēs rūpēsimies par zaļo planētu!